Latvijas valsts simtās jubilejas gadā piedāvājam Latvijas simtgades lasījumu ciklu ieskatu mūsu valsts un baznīcas vēstures lapas pusēs. Julians Vaivots, 7 mēneši Liepājas cietoksnī. No 1944. gada 9. oktobra līdz 1945. gada 9. maijam. gada 15. janvārī. Kara laukos dažas pārgrozības. Pēc smagajiem, bet nesekmīgajiem krievu triecieniem pret Kurzemes fronti, kuru iznākumā viņi kā dzirt esot aizraidīti pat aiz Dobeles, krievi savu darbību ir pārsvieduši uz citu sektoru austrumu frontē. Nu pat radio ziņo, ka krievi ar 5 armijām un vairākiem tanku korpusiem uzsākuši smagu ofensīvu Baranovas telpā, kā arī uz Prūsijas robežām. Tur risinoties vissmagākās cīņas. Šīs cīņas pēc komentātora vārdiem uzsāktas pēc angļu un amerikāņu spiediena, lai atvieglotu pēdējiem stāvokli rietumos, kur jau 4 nedēļas risinoties nikna vācu pretofensīva. Tās rezultātā vācieši sabiedrotos 60 km plašā joslā stipri atspieduši atpakaļ un situši smagas brūces visā sabiedroto kara aparātā. Savā laikā komunistiem ilgi vajadzēja saukt pēc palīdzības, iekams izkustināja savus sabiedrotos radīt rietumos otro fronti. Tagad savukārt angļi un amerikāņi veselas 4 nedēļas gaidīja uz krievu atslogošanas operācijām Polijas frontē. Ap Budapeštu jau sen risinās niknas cīņas, un tur liekas vāciešus nebūs viegli pieveikt. Itālijas frontē pēc vācu ziņām valdot relatīvs klusums. Jau garāku laiku Grieķijā plosās pilsoņu karš starp kreisajiem un labējiem, kurā bija spiesti iejaukties Grieķijas okupanti angļi un vest īstu pozīciju karu ar visa veida kara ieročiem. Ziemassvētkos Čērčils ar Īdenu ieradās Atēnās, lai panāktu izlīkšanu, bet bez kādām sekmēm. Grieķijas karaļa piespiešana atteikties no savām tiesībām un metropolīta iecelšana reģenta amatā, kā arī jaunas valdības nodibināšanās, neko labu nav devusi. Jo, lai gan saskaņā ar partiju nolīgumu jau svētdien vajadzēja izbeigties katrai kara darbībai, tomēr kā šodien vācu radio ziņo, cīņas vēl turpinoties visā Grieķijā. Skaidri redzams, ka angļiem te jānorī rūgts kumos, jo tagad viņu sabiedrotais ar angļu sūtītiem ieročiem sit pašus angļus. gada 16. janvārī. Nu pat bija ieradusies kāda veca sieviņa un raudādama lūdza iedot viņai pāris marku. Šinīs dienās esot dabojusi pārtikas kartīti, bet neesot naudas, par ko produktus nopirkt. Visu laiku, kamēr pārtikas kartītes bija dabojamas tikai ar nodarbinātības apliecības uzrādīšanu, viņai nekādi produkti, respektīvi produktu kartītes, nav izsniegti. Viņas dēls jūlijā kritis Kurzemes frontē, bet pierādījumi viņai par to nekādu nebijis, jo dēla vēstules un arī ziņojums par viņa nāvi ir pie vedeklas, un tā dzīvojot uz laukiem. Pirms dažām dienām vedekla iebraukusi Liepājā, un vecenīte ar lielu lūkšanos piedabūjusi to aiziet uz attiecīgu iestādi apliecināt mātes vārdus par dēla nāvi frontē,
Tādā ceļā vecā māte tikusi pie produktu kartītēm. Bet ar ko šī varoņa māte dzīvoja līdz šim, būdama bez kartītēm? Ja tagad viņai trūkst dažas markas, ar ko izsniedzamos produktus nopirkt? Tā ir vecu cilvēku traģēdija Liepājā. Viņi ir darba nespējīgi, bez apgādniekiem. Bieži gadās, ka bērni aizbraukuši uz Vāciju, bet vecajiem uz laukiem paziņu nav. Tāpēc dzīvo pilsētā, pat baidīdamies iziet uz ielas vai nākt baznīcā, jo kontroles gadījumā nevar uzrādīt sarkano kartīti, kura attaisnotu viņu atrašanos pilsētā. No kā viņi iztiek un ar cik maz var būt apmierināti, par to var tikai pabrīnīties. Šī pati sieviņa, kad viņai iedevu 100 markas, pat negribēja tik daudz ņemt. Bet par tām 100 markām šodien tirgū viņa nevar nopirkt ne pāris kilogramu gaļas. Esmu pārliecināts, ka tik ātri viņa atkal neatnāks pēc pabalsta, lai gan to viņai ieteicu darīt, līdz ko būs vajadzība. Kāds varētu iebilst, kāpēc tādi cilvēki vispār sēd pilsētās? Bet kur lai viņi paliek? Uz laukiem tādus neviens negaida. Kam uz laukiem ir radi un paziņas, tie paši sen izbrauca, lai paglābtos no bumbām. Bet kam pazīstamu nav, tie turas vismaz pie sava kakta, kur viņi varbūt visu mūžu ir nodzīvojuši. Veci cilvēki labprāt savu ligzdu neatstāja. Gada 16. janvāra vakarā. Pievakarē sāka mākties un varēja sākt domāt par bārdas skūšanu. Tāpēc uzmeklēju kādu no nedaudzajām frizētavām Liepājā, nemaz neparedzēdams, ka dabūšu noskatīties komēdiju un dzirdēt drāmu. Frizētava jau 2 reizes stipri cietusi bombardēšanā, un viņas īpašniece vairāk kārt dažādu likstu piemeklēta, aizbraukusi uz Vāciju. Izvākts arī frizētavas inventārs. Frizieres palīdze tagad uz ātru roku iekārtoja savu veikalu. Pie sienas nolikts mazs spogulītis, kādi agrāk mēdza būt vannas istabās. 4 vienkārši vīnes krēsli dažādās krāsās, uz viena no kuriem bez speciāla galvas atstutētāja, dzen bārdu. Mazs nekrāsots galdiņš un uz grīdas maiss ar malku. Tāds ir frizētavas inventārs. Bet nu kāds apmēram 50-gadīgs džentelmenis sadomājis taisīt manikīru. Tāpēc abi ar frizieri nosēdušies viens otram pretī pie krāsns un izdara skaistuma kopšanas operāciju. Klients tur gaisā paceltu roku aptītu ar šaubīgas tīrības dvieli, un friziere strādā ar šķērēm un vīli. Sukas vietu izpilda koka puļķis aptīts ar vati. Kaut kāds pulveris vai smēri atrodas vecā zābaksmēres bundžiņā. Ja vēl ņem vērā frizieres novalkāto ķiteli un klienta baltās vilnas zeķes, kas papēžos lāpītas ar tumšu dziju, un zeķturu trūkuma dēļ noslīdējušas uz kurpēm, tad kopiespaids tik delikātai operācijai kā manikīrs, un vēl pie vīriešu kārtas cilvēka tik nopietnos laikos, tiešām komisks. Kā par nelaimi, friziere vēl bija ievainojusi kādu pirkstu, tāpēc beigās pirkstu aptina ar lignīna strēmeli un atvainodamās, ka apsiešanai diega viņai nēsot, elegancis mīlētāju atlaida mājās.
Ja labos laikos vīriešu manikīrs nopietnos cilvēkos parasti izsauca ironiskus smaidus, tad šis process minētos apstākļos man personīgi gandrīz samaitāja dūšu. Tātad komēdija nenopatīkamām. Bet nu sākās drāma ar mazu cilvēciņu. Kāds krievs ar apmēram 5 gadu puisīti gaida savu rindu, lai mazajām apgrieztu matiņus. Zēns ieģērbts noskrandušā mētelītī, no kura gandrīz jau izaudzis ārā. Puisītis sēd, sevī ierāvies, un uz tēva krieviskajiem jautājumiem atbild latviešu valodā. Tas klātesošajiem izliekas savādi. Vai tad mūslaikos kāds vēl zaktu bērnu, kad vecākiem savus grūti izbarot? Arī krievs sāk sūroties, ka bērns viņam jāņemot līdzi darbā, jo nesot pie kā atstāt. Bērnam visu dienu jāsalstot uz atklāta lauka un nesot ko ēst, jo kartupeļus nevarot dabūt. Beigās zēnu nosēdināja uz krēsla un sāka viņam griezt matus. Kādā brīdī bērns paceļ visu laiku nolaistās actiņas, un friziere pēkšņi iesaucas. Vai tik tu neesi Jurītis? Puisītis klusi to apstiprina. Tālāk friziere jautā, kur tante? Bet to viņš nezina. Uz jautājumu, vai viņš aizejot arī uz agrāko dzīves vietu, bērns atbild ar nē, jo tagad tur dzīvojot karavīri. Pa to laiku krievs paliek nemierīgs, jo viņš no sarunas nekā nesaprot. Tāpēc priecīgs, ka bērnam mati apgriezti un steikšus aizved zēnu projām. Tagad friziere sāk stāstīt bērna vēsturi. Sākumā skrandās to nesot pazinusi. Izrādās, ka kāds krievu laulāts pāris 1940. Gadā ieradies Latvijā, un vāciešiem ieņemot Liepāju, ģimenes tēvs ar darba biedriem aizpēdis uz Krieviju. Sieva arī gribējusi pievienoties, bet vīrs viņu nogrūdis koridorā pie zemes, teikdams, ka vēl nezinot, kā pats tikšot projām, un kur vēl ar sievu un bērnu. Pats tālu arī laikam nav ticis, jo sagūstīts un līdz šā gada vasaras vidum atradies gūstekņu nometnē. Sarūktinātā un pārbijusies sieva pēc vīra aizbēgšanas pakārusies savā dzīvoklī. Tikai trešā dienā kāda frizieres draudzene, meklēdama sev Liepājā dzīvokli, nejauši uzgājusi pakārušo sievieti un turpat atradusi mazu puisīti. Atradeni viņa paņēmusi savā ģimenē, nokristījusi par Jurīti un audzinājusi kā savu bērnu. Varbūt pat par daudz lutinājusi. Nu tikai pagājušajā vasarā bērna tēvs izlaists no nometnes un sācis meklēt savu ģimeni. Sievu, saprotams, neatradis, bet kaut kā sadzinis dēla pēdas un ar lielu skandālu to audža vecākiem atņēmis. Bērns pa to laiku iemācījies runāt latviski un, varbūt pat spītēdams, arī tagad nerunā ar tēvu krieviski. No labas pārtikušas ģimenes viņš tagad spiests uzturēties bijušā gūstekņa miteklī un ciest visādu trūkumu. Diez vai līdz savas dzīves beigām viņš vēl tādus apstākļus pieredzēs, kādos 3 gados dzīvojis. Bet aizmirst to viņš gan nekad neaizmirsīs, un tas dos zināmu traģismu visai viņa dzīvē. Kā jau tagad viņa bērnībai, kas lasāms viņa actiņās. Radio Marija Latvija ēterā Latvijas simtgadēji veltīti lasījumi. Julians Vaivots. 7 mēneši Liepājas cietoksnī. No 1944. Gada 9. Oktobra līdz 1945. Gada 9. Maijam.